esam atgriežas atpakaļ Ventspils 6. Vidusskolas sporta zālē, kur mūs sagaida meiteņu cīņa par trešo vietu Latvijas jaunatnes frisbija čempionātā. Šajā spēlē tiksies Ventspils tehnikuma meitenes ar Ventspils 4. Vidusskolu. Ventspils tehnikuma sastāvs Anastasija Žuravļova, numur 4. Laura Sāmiet, numur 11. Evita Zveja, numur 12. Helēna Krušinska, numur 15. Amanda Lelle, numur 16. Laura Kesenfelde, numur 17. Ventspils 4. Vidusskolas komandas sastāvs Sindija Ulpmana, numur 4. Kristīna Lazdāna, numur 5. Augas Smirnova ar 6. Numuru. Megija Karņička, numur 8. Nikola Nelma, numur 10. Diāna Mihela, numur 11. Samanta Brance ar 12. Numuru. Anija Plūmana, numur 14. Un Adelīna Grigāna, numur 16. Tad redzam Ventspils tehnikuma meitenes dzeltenajās formās un Ventspils 4. Vidusskolas sarkanajās. Ar uzbrukumu sāk Ventspils tehnikuma meitenes un jau ir gūts punkts. Divas piespēles un punkts. Helēna Krušinska veiksmīgi uz šo pirmo punktu un rezultāts ir atklāts. Redzam, ka 4. Vidusskolas meitenēm norādījums dot bijusi skolniece Elīna Krūmiņa. Iespējams, tas palīdzēs komandai. Tad jau redzēsim. Un sekmīgs pārmetiens Ventspils tehnikuma izpildījumā. Un 4. Vidusskola dodas uzbrukumā. Šobrīd nekāda lielā virzīšanās priekšu nesanāk. Un ļoti skaisti piespēlt. Grigāna to veiksmīgi spēj tvert. Meklē partners. Atrod pa līniju. Un piespēl zonā. Un Grigāna pati arī tvert šo punktu. Un rezultāts izlīdzināts 1-1. Domājams, ka arī šeit mums gāda ļoti interesanta un cīva cīņa. Jo abas komandas ir noskaņojušās, es domāju, kaujinieciski. Un negarsās padoties ne mirkli. Galgulē ir tik tālu tikušas un neviena nevēlas palikt bez medaļām šajā turnīrā. Šī ir ne tikai vienkārši cīņa par medaļām, bet arī principiāli cīņa par to, kura tad būs Ventspils stiprākā komanda. Šogad vai ne Ventspils tehnikums, vai arī Ventspils 4. Vidusskola. Un nedaudz par asu piespēlu iespējams pa līniju. Un tā netika tvērta. 4. Vidusskola iedod savu uzbrukumā. Alts spēlē atpakaļ. Meklē partneru zonā. Mānu 3. Piespēlu nevar atdot. Un veiksmīgi piespēle zonā. Un Ventspils 4. Vidusskola visvirzās vadībā. Nikola Nelma bija tā, kas tvēra šo punktu. Lazdāni gatavas izpildīt šo pārmetienu. Un pārmetiens ir veiksmīgs. Ciešā aizsardzība uzreiz. 4. Vidusskolas izpildījumā. Un Ventspils tehnikums knāpi pirms pašas līnijas spēja tvērt šo disku. Tālāk piespēl pa līniju. Vēl viena un nedaudz par tālu. Mazliet iespējams pārcentās Laura Sāmiet šoreiz ar šo piespēlu. Iespējams viena no pieredzējušākajām spēlētājām šajā komandā. Ļoti aktīva aizsardzība arī šis spēlētājs izpildījumā. Un tālā piespēle, kas arī veiksmīgi tvērta, bet nedaudz sasteigta piespēles zonā. Grigāna ļoti veiksmīgi spēja tvērt šo tālo piespēlu, noreaģēt pirmā, bet nedaudz sasteidza un raidīja
neprecīzi piespēle zonā. Sāmiet ar disku tālā piespēle. Un ļoti veiksmīga aizsardzība jau pieminētā Grigāna. Lazdāni atgriež disku atpakaļ spēlē. Veiksmīgi piespēlē tālāk pa līniju. Brants ar disku. Atpakaļ Lazdānei. Nelma. Lazdāna atkal. Un tālā piespēle. Un ļoti veiksmīgi gaisa divcīņā. Disku tver Adelina Grigāne. Tas, ka spēlētāji nedaudz cietusi. Ceram, ka spēlētāji viss kārtībā un ka viņa varēs turpināt šo cīņu. Spēlētāji atgriežas atpakaļ kājās un dodas malā atvilkt elpu un atgūties pēc šīs sāpīgā kritiena. Tikmēr Ventspils tā vidusskolas sporta pārmetienu. Sāmieta disku piespēlē Kesenfeldai. Atpakaļ Sāmietai. Tālāk piespēlē pa līniju. Un... Izstāst, kā disks ir skārs sānu konstrukciju. Šobrīd notiek diskusijas. Spēlētājs tā kā disks ir pieskāries vadām, kas karājas laukuma malā. Kas nozīmē, ka ir outs. Spēlētājs arī to norāda. Spēlētājs šobrīd protestē, ka viņas apgalvo, ja tur nebūtu bijis tāds vads, tad viņa viss būtu bijis kārtībā, bet pēc noteikumiem tas tik un tā skaitās outs, jo disks ir skāris sānu konstrukciju. Spēlētājs nespēja nonākt pie vienbalsīga risinājuma, tāpēc situācija tiek pārspēlēta. Kesenfeld ar disku, meklē partnerus. Un disku raida tieši rokās Lazdānai. Pat Lazdāna arī paņem disku. Un nedaudz par augstu šī piespēle zonā. Iespējams, ka laiks jau bija tuvu 8, tāpēc nācās raidīt vienkārši piespēli. Ar cerību, kādu no partneriem spēs tvert. Kesenfeld ar disku, atpakaļ Sāmietai, tālā piespēle, maz lietiņ par tālu. Šuravļova jau gandrīz spēja tvert šo disku, bet tomēr nedaudz pietrūka. Ceturtā vidusskola uzlikumā, Lazdāne ar disku. Atspēlē atpakaļ. Piespēlē uz priekšu pa līniju. Un nesekmīgs tvēriens Lazdānas izpildījumā. Sāmieti jau gatavi ievadīt disku atpakaļ spēlē, bet neviena partnera nav kam piespēlēt. Un veiksmīgi disku zonā tver Kesenfelda, bet izstāst, ka ir guvusi nopietnu traumu atsitoties pret laukuma malu. Tas, ka spēlētāji tiešām cietusi. Bet, manuprāt, tika gūts punkts. Spēlētājs arī to apgāvo un punkts tiek ieskaitīts. 3-2. Ventspils Tehnikums samazina rezultātu starpību līdz minimumam. Sāmieti gatavi izpildīt pārmetienu. Šobrīd spēlētājs vienojās, kas ko seks. Ventspils tā vidusskola jau signalizē, ka ir gatava saņemt šo pārmetienu.
Un beidzot arī pārmetiens Lauras Sāmietes izpildījumā, kas ir nekorekts. Mihela sāka no brikādzīmes, piespēlu Lazdānai. Svings uz otru malu Brancai. Un sasteigta piespēle uz atpakaļ, kas nebija sekmīga. Un asa piespēle par augšu zonā. Un gūts punkts. Amanda Lelle bija tā, kas gūs šo punktu. Un rezultāts ir izlīdzināts 3-3. Laura Sāmiena gatavas izpildīt šo pārmetienu. Un šoreiz tas ir sekmīgs. Lazdāne ar disku. Nelma meklē partnerus, nevar atrast. Un veiksmīgi aizsardzībā spēlē Helena Kuršinska. Un Laura Sāmietis reiz raida piespēles zonā Laurai Kesenfeldai, kas ir atgriezusies laukumā. Tās, kas spēlētāji, viss ir kārtībā, un iepriekšējais sasitums nemaz neliec turpināt cīņu par medaļām. Jau 3 punktus pēc kārtas guvis Ventspils Tehnikums un spējas izvirzīties vadībā ar rezultātu 4-3. Spēlētājs šobrīd rūpīgi sadala, kas ko seks. Un Laura Sāmieta atkal izpild pārmetienu, kas ir sekmīgs. Diāna Mihele ar disku. Piespēlē Lazdānai. Pūman ar disku. Mihele atkal. Lazdāne. Pūmane. Meklē partnerus. Mihele meklē tālā piespēles zonā. Un nedaudz sasteidz iespējams šo piespēli, jo redzējām, kad spēlētāji, kam viņa to raidīja, nemaz nebija tik ļoti brīva. Iespējams nedaudz pagurušas ceturtās vidusskolas spēlētājs, tāpēc centās pēc iespējams ātrāk gūt šo punktu. Tikmēr Ventspils Tehnikums jau uzbrukumā un nedaudz nesekmīga piespēle. Bija nedaudz kontakts starp spēlētājiem, bet izskatās, ka sots nav nosaukts. Kaut gan spēlētāji nedaudz pieklibo pēc šī kritiena. Mihele ar disku šobrīd. Pulmane. Atspēlē atpakaļ Lazdānai. Mihele atkal ar disku. Atkal Pulmane. Meklē partneru zonā. Atrod Mihele pie pašas zonas līnijas un spēja raidīt disku zonā Nikolai Nelmai un rezultāts izlīdzināts 4-4. Kad līdz spēles beigām ir atlicis nedaudz vairāk kā 10 minūtes. Izskatās, ka mums gaidām ļoti saspringta spēles galotne. Uz to arī cerēsim. Šobrīd spēlētājs nu diskutē. Iespējams, ko pamainīt. Un Ventspils Tehnikums pieprasa minūtes pārtraukumu.
Atgriežamies atpakaļ pēc minūtes pārtraukuma spēlē par trešo vietu Latvijas jaunatnes frisbī čempionātā meitenēm. Šobrīd rezultāts 4-4 spēlēs starp Ventspils tehnikumu un Ventspils 4. Vidusskolu. Uzbrukumā atrodas Ventspils tehnikums, Laura Sāmiet ar disku. Meklē partners. Atpakaļ Laurai Sāmietai. Helman ar disku. Sāmiete. Un nedaudz par augšu šī piespēle. Un Ventspils 4. Vidusskolā iespēja izvirzīties varībā. Mihēls steidzās paņemt disku. Nav īsti skrieni pretī. Spiest rādīt sasteigt piespēju augšu. To sekmīgi tver Pulmani. Šobrīd aktīvi mānās. Atrod Mihēlu ar disku. Ļoti veiksmīgi samaina malu Pulmanai. Šobrīd tikai divas šis spēlētājs. Spēja veiksmīgi spēlēt. Un nedaudz neprecīza piespēle. Un Ventspils tehnikumam atkal iespēja gūt 5. Punktu. Sāmiet ar disku. Kesenfelda. Pa līniju Sāmietai. Vēl un piespēja pa līniju. Un tas ir punkts. Žuravļova, numur 4, spēja gūt šo punktu un izvirzīt vadībā savu komandu ar rezultātu 5-4. Līdz spēles beigām ir atlikušas nedaudz vairāk kā 7 minūtes. Sāmiet izpat pārmetienu. Un tas ir nesekmīgs. Un Mihēlē dodās uz brīka atzīmi. Disks ir spēlē. Trūkst izskrējienu pretī. Un sasteigta piespēle. Neliels norādījums no malas dod Elīna Krūmiņa 4. Vidusskolai. Arī norādot, ka trūkst izskrējienu tieši pretī. Tikmēr Ventspils tehnikums ieved disku atpakaļ spēlē. Un tālā piespēle Kesenfeldai. Un tas ir punkts! Jau 6-4 vadībā izvirzies Ventspils tehnikums. Bet mēs jau pirms tam redzējām, ka šis spēlētājs spēja izvirzīties vadībā ar 2 punktu pārsvaru. Un Ventspils 4. Vidusskola ļoti veiksmīgi to atspēlēja. Pārmetienu grasās spildīt Laura Sāmiete. Spēlētājs šobrīd sadala, kas ko seks. Un lūk arī pārmetiens. Kas atkal ir brīks. Izskatās, ka šajā zālē ļoti liels problēmas sagādā tieši pārmetienu izpildīšanu. Tikpat liels problēmas kā 4. Vidusskolas meiteņu izskriešana pret Ventspils tehnikuma aizsardzību. Sāmiet atkal ar disku. Iespējams palēnāt pārsvaru līdz 3 punktiem. Kesenfelda piespēlē pa līniju Sāmietai. Un vēl vienu piespēlē pa līniju. Un atkal Žuravļovas ir tā, kas tver šo punktu. 7-4 jau vadībā ir Ventspils tehnikums. Līdz spēles beigām atlikuši nedaudz mazākā 5 minūtes. Un viss ir iespējams. Izskatās, ka šis minūtes pārtraukums Ventspils tehnikumam ļoti daudz ir devis. Un spēci gūt jau 3 punkti pēc kārtas. Lazdāni jau signalizē, ka ir gatava saņemt šo pārmetienu. Un izstās, ka atkal tas ir nesekmīgs.
un ļoti veiksmīgi aizsardzībā spēlē. Laura Sāmiete spējot bloķēt metienu. Un nedaudz pati sasteidz ar piespēles zonā, mazliet par augstu. Un Laura Kesenfelde nespēja to atvērt. Lazdāna ar disku. Un Hammer piespēle. Un to veiksmīgi tver Adelina Grigāne. Šobrīd notiek diskusijas, vai šis tvēriens bija zonā vai ārpus tās. Un spēle turpinās no zonas līnijas. Un ir punkts zonā. Anija Pulman ir tā, kas spēja veiksmīgi tvērt šo disku. Rezultāts 7-5 vēl ar vienvadībā ar Ventspils Tehnikumu meitenes. Skatīsimies, ko aizsardzībā spēs parādīt Ventspils 4. vidusskola. Un lūk arī pārmetiens. Kas atkal ir briks. Laura Sāmiete paņem disku. Meklē partners. Ļoti aktīvi sēdz. Un ļoti veiksmīgi Kesenfelde ar otro piegājienu. Spēja tvērt šo disku un uzreiz raidīt to zonā pilnīgi brīvai partnerei, kas ir Amanda Lelle. Ļoti veiksmīga epizode tieši Lauras Kesenfeldes izpildījumā. Es, protams, pēdējā iespēja saņemties Ventspils 4. vidusskolai. Skatīsimies, kā viņām veiksies šajā uzbrukumā. Un sekmīgs pārmetiens Lauras Sāmietes izpildījumā, bet nesekmīgs tvēriens Lazdānas izpildījumā. Un ļoti veiksmīgi disku tver Laura Kesenfelde. Lai gan izskatījās no šajienes, kad spēlētāji tieši pašās līdējiena beigās disku izlaiž no rokām. Tomēr tiek ieskaitīts punkts. 9-5. Spēlētājs atkal sadala, kas ko seks. Laura Sāmietis pat pārmetienu. Ļoti ātri diski ievad zonā. Spēlē 4. vidusskolas meitenes. Lazdāna ar disku meklē partneri. Atrod Miheli. Glēd piespēle zonā. Iespējams par daudz centās šis spēlētājs uzņemties sevi, jo bija iespēja atspēlēt atpakaļ brīvai Kristīnai Lazdānai. Jau atkal disku ņem Laura Sāmiete. Meklē partners. Atrod Kesenfeldu, ar ko līdz šim bijis ļoti veiksmīgi saspēlēties šie spēlētāji. Nav kam izspēlēt. Un aizsardzībā spēlē 4. vidusskolas meitenes. Meklē partneru zonā. Un veiksmīgi disku zonā tver Adelaina Grigāne. Rezultāts ir 6-9. Un tik. Un šobrīd nevarīs saprast, vai tika gūts šis punkts laikā vai ir nē. Lai noteikti jauno punktu limitu. Izstāsts, ka tiks izspēlēts šis tekošais punkts, un tad būs pulus viens lielākajam punktu skaitam. Vai nu spēle būs līdz 10 vai arī līdz 11 punktiem.
Mihaela gatavojas izpildīt šo pantienu. Un tas ir mazliet par augstu. Sāmiet ar disku. Un neveiksmīga piespēle. Un ceturtajā vidusskolā iespējams samazināt pārsvaru līdz nieka diviem punktiem. Veiksmīga piespēle pa līniju. Un nedaudz nesekmīga piespēle uz lausto pusi. Laura sāmiet ar disku. Piespēle pa līniju. Ļoti veiksmīgi atspēlēja atpakaļ. Laurai sāmietē pēdējā brīdī. Un aizsardzībā veiksmīgi spēlēja Grigāne. Mihaela gatavojas ievadīt šo disku spēlē. Un atroļ pilnīgi brīvu Grigāni otrā zonas stūrī. Nedaudz nesapratās Ventspils tehniko meitenes un pa divām sāka sekt vienai tādējādi atstājot Grigāni pilnīgi brīvu. Rezultāts 7-9 un spēle līdz 10 punktiem. Ventspils 4. vidusskolai vajadzīgi 3 punkti pēc kārtas, lai izcīnītu šo bronzas medaļu. Skatīsimies, vai viņas spēs to izdarīt. Pārmetiens. Cis sekmīgs. Sāmiet ar disku. Kessenfelda. Un nedaudz nesekmīgs tvēriens Lelas izpildījumā, kas saglabā 4. vidusskolas cerības. Mihaela ar disku. Nav neviena brīva partnere. Un Lazdāna nespēja tvert šo piespēli. Sāmiet ar disku. Pilnīgi brīva Kessenfelda, bet nesekmīga piespēle. Tas, ka spēlētājs grib vēl nedaudz uzspēlēt frisbī. Mihaela ar disku. Ļoti aktīva aizsardzībā sāmieta pie viņas. Veiksmīga piespēle pēdējās sekundēs uz priekšu. Un kamer piespēle zonā. Un Grigāne šoreiz nespēja to tvērt. Lai gan Kessenfelda neskāra disku, iespējams tā rokas novacināšana patraucēja spēlētāji. Un dažreiz ar to pilnīgi pietiek. Sāmiet atkal ar disku. Un Kessenfelda nespēja tvērt šo piespēli. Mihaela steidzās atgriezt atpakaļ. Šo disku spēlē. Nav kam piespēlēt. Un ir gūts punkts. Rezultāts 8-9 un pārsvars samazināts līdz minimumam. Redzam, ka Elīna Krūmiņa uzmundrina savas meitenes. Lai iztur vēl tikai 2 punkti maksimum šajā spēlē. Un pārmetiens. Sāmieti gatavojas ievadīt disku atpakaļ spēlē. Cieši aizsardzība 4. vidusskolas izpildījumā. Un nedaudz pietrūkst šeit, lai būtu aizsardzība. Un nesekmīga piespēle. Un Laura Sāmieta veiksmīgi spēja pārtvert šo piespēli un spēlēt aizsardzībā. Un Kessenfelda tver šo disku autā. Un ceturtajā vidusskolē iespēja izlīdzināt rezultātu. Un pilnīgi brīva spēlētāja. Rezultāts 9-9, kas nozīmē, ka mūs sagaida izšķirošais jeb universe punkts.
skatīsimies, vai Ventspils ceturtā vidusskola spēs turpināt šo neticamu atgriešanos spēlē. Viennieka viens punkts pietrūkst līdz bronzas medaļām. Iespējams, pēdējā iespēja Ventspils tehniku meitenēm izcīnīt šīs medaļas. Šobrīd tiešām ļoti grūti paredzēt, kas notiks. Un nekorekts pārmetiens, kas ļauj Laurai Samentei doties uz brīk atzīmi. Un veiksmīgi aizsardzībā spēlē Grigāne. Mihaela Riotis diskat, kad spēlē. Atspēlē pilnīgi brīvai partnerei, kas ir Pulmane. Neviens viņu nesedz. Un Lazdāne tver disku zonā. Un tā ir uzvara. Neticama atspēlēšanās un izcīnītas medaļas. Ar rezultātu 10-9. Ventspils 4. vidusskola izcīna bronzas medaļas. Gluši tāpat kā Zēnu komanda. Jau pēc maza brītiņa būsim atpakaļ, kur būs vērojams meiteņu fināls, kur tiksies Ogres pirmās vidusskolas meitenes ar Valmieras Viestura vidusskolas meitenēm. Uz trīs tikšanos!